Pirms pāris dienām sociālā tīklā Facebook lielu rezonansi radīja kādu ogrieniešu ievietotā fotogrāfija, kurā redzams viņa bērns, kuram pēc peldēšanās zilo kalnu dubkalnu ūdenskrātuvē parādījusies alerģiska reakcija. Vai pie tā vainojama ūdens kvalitāte? Pagājušajā gadā tiešām bija vairākas arī šīs sūdzības, kuras mēs nekavējoties sākām pētīt situāciju, kāpēc tā. Pirmkārt, jāsaka tā, ka Dubkalnu ūdenskrātuve atrodas Ikšķils novada teritorijā, un Ikšķils novada pašvaldība katru mēnesi veic monitoringu par ūdens kvalitāti. Ūdens kvalitātes monitoringa rezultāti regulāri tiek ievietoti veselības inspekcijas, Ogres un Ikšķils pašvaldība, kā arī Zilokalna dabas parka mājaslapās. Rezultāti liecina, ka peldūdens kvalitāte ir ļoti laba. Pērns saistībā ar cilvēku sūdzībām tika veikti papildu izmeklējumi, kuru laikā sadarbojoties ar veselības inspekciju tika atklāts iemesls, kādēļ dažiem peldētājiem pēc ūdens priekiem uz ādas parādās izsitumi. Mūsu ūdens krātuvē visticamāk ir iemitinājies kāds mikroskopisks parazitārā tārpa kāpurs, latīnisko nosaukumu gan nesaukšu, bet kurš dzīvo faktiski tīrā ūdenī. Savā attīstībā mikroorganismas inficē putnus un ūdens zīdītājus un pēc tam arī gliemežus. Kāpuru stadija, kas izdalās no gliemežiem, var radīt minētās alerģiskās parādības jūtīgiem cilvēkiem. Kāpuri nevar iekļūt cilvēku organismā un tie īsā laikā aiziet bojā. Peldoties, mums tas kāpuriņš neko nedara, jo viņu faktiski interesē tikai pārējie ūdens dzīvnieki un putni un mazie gliemezīši, bet viņš nonāk mums uz ādas. Un tādī brīdī, kad mēs iznākam no ūdens ārā, viņš tad viņam pēkšņi ir diskomforts un viņš sāk glābties kaut kur. Vienīgais, kur viņš var mēģināt, teiksim, ierakties mūsu ādā. Bet, protams, viņš to nevar, jo viņš ir pārāk maziņš un sīks. Bet tiem cilvēkiem, ir tīpaši parasti bērniem, kuriem ir jūtīgāka un maigāka āda, viņiem tad drodās šī alerģiskā reakcija. Paliekošas sekas un ādas problēmas šī kāpura esamība ūdenī un uz ādas nerada. Kā ir izvairīties no iespējamās alerģiskās reakcijas, var pavisam vienkārši. Pēc peldēšanās kārtīgi jānoslaukās ar dvieli, lai āda nav mitra. Aģentūras direktori atklāja, ka veselības inspekcija pētot šo jautājumu, jo valstiskā līmenī pērn atklāja, ka šāda mikroorganismu klātbūtne nav novērota tikai Dubkalnu ūdenskrātuvē. Apmēram 8 gadus ir jau novērota šāda reakcija dažādās ūdenskrātuvēs peldoties cilvēkiem. Tad stāvošā ūdenī vairāk. Un faktiski tas ir jāsaka tā, ka šī ir varbūt viena no sekām tam, ka mainās klimats, viņš nedaudz pasiltinās. Un ja kādreiz šī problēma, nosauksim, tā ir bijusi redzama, jeb ir pamanīta Dienvidu Eiropā vairāk, tad pakāpeniski tā jau nāk pie mums uz Latviju, un jāsaka tā, ka diemžēl ar šo būs jāreikinās aizvien vairāk un aizvien vairākās ūdenskrātuvēs, jeb, teiksim, kaut kādos peldoties, teiksim, jā, cilvēkiem būs jāiemācās, ka tāpat kā ejot uz mežu, mēs sastopamies ar ērcēm, un pēc tam, kad tu atnāc mājās, tev ir jāpārbauda, vai tev nav kaut kur piekodušies šie ērce, un varbūt mūsu gadījumā ir vienmēr pēc peldēšanās jānoslaukās, un vēlams mājās vēl tad jāiet dušā. Krauklis skaidro, ka izsitumi parasti pazūd pēc 3 līdz 7 dienām, tomēr, ja ādas stāvoklis neuzlabojas, vienmēr ir ieteicams konsultēties ar dermatologu. Informācija par iespējamu alerģisku reakciju ir atrodama pie Dubkalnu ūdenskrātuves peldvietām, kā arī Zilokalnu dabas parka mājaslapā. Sižetu veidoja Kristi Dzidzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.